pirms treniņa vienmēr zirgs jātīrē. Tas ir normāli. Mēs arī mīlam mazgāties zirgiem, vajag, lai viņi būtu tīri, lai viņam būtu masāža, lai zem segliem dubļi netiek. Nu, bet bērns vien piespies to darīt. Meitenes, kurš no jums tiek piespies tīrīt zirgu, pacelēt roku? Mums ir brīvsolis. Labāk nākt, te viss gatavi, ka vecāki samaksā. Reku, gatavi zirgs, mums nemaksā vecāki. Kā Rīgā. Mums bērni jāi praktiski pavēlt. Tāpēc, ka lielākā daļa bērnu vecāki nav spējīgi šeit maksāt vispār neko. Nu, ir izvēle. Vai nu es viņus pieradinu pie darba, un viņi magdārīt visu ko un darbojas visu laiku, vai nu viņi stāvis riņķi un blenzis. Es te viena pati visu darīšu. Mēs ejam pie otra varianta. Mums bērni vairāk mācās strādāt. Nu, bet kur tiem ir tas biznesa zināt? Nav tie biznesa. Biznesa nav. Notirgoju pāri zirgus gada, lai izbarot pārējos. Viss. No tā viss arī iet. Biznesa te nav. Jūs prasat, kā es ar tiem bērniem tieku gala laikam, tāpēc, ka es ar viņiem uzvedos tāpat kā ar zirgiem. No? Es vienkārši skatos, kuram ir kāda labāka rakstura īpašība un mēģinu viņu izcelt. Un tāpēc katram bērnam ir savi pienākumi un tā ir vieglāk. Viņam nav dēļ kā strīdēties. Mums stāli nav tāds sacensību gārs. Mēs savā starpā nesacenšamies. Nu, protams, kad ir sacensības, tas ir savādāk, bet savu stāvu mēs nekad nesacenšamies. Bet tu esi ar zirgiem, tu esi ieaudzis viņos. Nu, kas es esmu bez zirgiem? Vienkārši mamma, vienkārši sieva, tas ir tik garlaicīgi. Tas ir viss. Nu, sešu bērnu māti, tas gan lepni. Nu, sešu bērnu māti, laikam, ja es būtu tās mammas, kuras tikai to vien dar, ka bērnus uzpas, es pakartos uz pirmā pagriezi. Nu, man nebūtu tik daudz bērni, nopietni. Zini, kā saka, bērnus nedrīkst audzināt, audzina sevi. Nu, tas pats arī ar zirgiem. Es tos logus iemūrējam kādus jaunus. Kruķi to kreiso logu es pati liku. Personīgi. Tā kā mēs atnācam uz šeien, nu, to nevar izstāstīt. Šeit ieiet nebija iespējams. Sāksim ar to. Šeit nebija iespējams ieiet. Jo te bija visur būvgrūžu čupas. Nenormālas. Te bija būvgrūžu čupas, kaut kur kaut kādas kazas vazēs, kaut kādi teļi vazēs. Logi nebija, durvis nebija. Pilns bija ar sudiem, krāmiem, mesliem. Un tad mēs sākam attīrīt. Nu, tas bija... Mums vajadzēja ātri. Tāpēc mēs visu to paveicam reāli pa pusotru mēnesi. Strādāju es, mans vīrs, vīra māte un drusku palīdzēja bērni. Ģimenes pasaule. Mums visi ir ģimenes, tikai mēs visi ģimenestiski, un tāpēc tie bērni jau sen ir ģimenes locekļi. Vienalga mani vai ne mani, bet visi ģimenes locekļi. Un tad mēs sakārtojam iekšu, uztaisījām, visu sakārtojam, boksus salikam, iztīrījām. Pēc tam mēs novācam, uztaisījām projektu. Bartera projektu bija labi sanāca s namainajam zirgu pret zemes darbiem un novāca visus būgrūžus, sakārtoja visu apkārtni. Nu, un tā mēs sākam, tad es uztaisīju projektu pirmo. Mums bija ļoti svarīgi tualete. Jūs saprotat paši, cik svarīga ir tualete, kur daudz cilvēki. Mēs vēl paņēmam pirmo projektu, šito budiņu. Ģērbtu, jo te var redzēt. Arī kur skapīši, kur ģērbties bērniem, tad tur mums tualete ar dušas telpu. Tā mēs uztaisījām šito, mums pirmo projektu uztaisījām. Tā mēs vēl šķēršus bijām pasūtījuši pie tā projekta. Tā mums seglu telpa, arī kur mums segli ir. Mēs tik projektu šogad noslēdzam bērniem, paņēmam 7 prestīžu seglus. Jā, jā, ar visu krutu inventāru. Tas ir ļoti svarīgi. Ļoti svarīgi, lai būtu labs inventārs. Mums nav slikti inventāri. Pedikīrs salonā smākā visnotiek. Jā, jā. Redz, kas ir, pa lielam zirgu nedrīkst aiztikt viņa teritorija. Viņš uztraucas, tas ir no dabas. Tāpat, kā arī nav pareizi, ka zirgus, pieņemsim, strādā un trenē aploka, kur viņi ganas. Tā ir viņu atpūtas un dzīves vieta. Nu, tas ir tāpat, ka cilvēks ies strādāt visu laiku mājas, nu viņš nejūtīsies mājas. Un zirgam labāk, ka viņam ir sava vieta, kur viņš tiek nodarbināts. Tas ir sākuma, tā ir seglu telpa, kur zirgus seglo,
atsaites un pēc tam laukums. Un zirgi ātrāk mācas pie disciplīnas. Kad viņi ir atcieti, viņus var te atstāt, viņi zina, ka viņi te nedrīkst draiskot, viņam te jāstāv, viņi diezgan ātri pierod. Te arī nav daudz vietas, tāpēc arī jaunais paskraida, viņš apdauzas pāris reizes ar pakaļu pret sienas un nomierinas. Vienīgais, ka daudz bērnu mums pietrūkst vietas, vairāk nav kur uztaisīt. Nu, ir vēl plāns varbūt otra korpusa kaut ko taisīt, bet tur vēl vairāk ir darbi. Tagad mēs tur vēl būvējam erzeļiem boksus. Nu, palēnam. Tā kā nav nekāda finansējuma, viss tikai paši, tāpēc mēs tā pa bikiņam to visu darām. Nu, es skatos, jūs esat tādi lieli zirgu psiholoģi. Nu, no kuriem tās iemaņas bērnu psiholoģi? Nu, tāpēc, ka es visu laiku gan ar tiem bērniem, gan ar tiem zirgiem. Savu laiku, kad nebija bērnu, tad es vispār ganam pulka sēdē no rīta līdz vakaram un vēroju, ko zirgi dara. Tas ir tiešām ļoti interesanti, un tad tu vairāk saproties, ko ar to zirgu darīt. Citi tagad veselus seminārus taisa un milzīgu naudu pa to ņem, bet nu, es domāju, ka vieglāk aiziet uz ganampulku un pa velti to izdarīt. Tā man ir viena no labākām kumēļām. Nu, mums ir, te ir arī šķirnes zirgu audzetava, šitā man ir viena no labākām kumēļmātēm. Viņi visi kumeļi ļoti labi. Man divas tādas ir, māsas abas. Tad, kad vajag palīdzēt, es aizēju uz lekšanas treniņu, es aizēju atā pa lielam. Ar šitiem, kas patstāvīgi jāi, man nav jābūt laukuma visu laiku. Šitas meitenes uz zirgiem izauga. Tas ir savādāk. Viņa saka, jā, tātrāk nekas taigāt. Viņi tikai ar basam kājām, viņi nevar nodarboties ar apaviem, jo viņi slīd nost. Viņi no agrā pavasarī līdz vēlam rudenim ar basam. Nu, bet cik gadus jūs ar zirgiem kopā esat? Nu, es atnācu pie zirgiem, man bija 10,5 gadi. Nu, ja tagad ir 50, visu pārējo laiku. Tā arī esu ar zirgiem kopā. Nu, es biju mācījusies Ukrainā. Pēc 8. Klases 3 gadus, tad es dabūju zirgu trenera profesiju kopā ar atļauju vadīt bērnu grupas. Nu, un tad pēc tam visādi semināri papildu mācības. Bebrene beidzu felčerus veterinārus, bebrene beidzu turistu specialitāti. Ja gribēju iet sporta akadēmijā Daugavpilī, bet nesanāca, jo man nav pazaudē sekmju izrakstu pēc 12. Klases. Atjaunot nav iespējams, tāpēc, ka mācījos Ukrainā. Tur tagad bardāks un nevar neko izdarīt. Andīnā! Viņam grūv vieglāk, jo viņam māk grupēties. Viņam nav baili no tā. Jo primārais, kas ir, kāpēc cilvēki krīt, viņi krīt no bailēm. Kad viņi parasti baidīties, viņi vairs nekrīt. Nu, bet vecāku visu to redz un nepārdzīvo. Kā vecāki cenšas te nebūt. Es jums pateikšu godīgi, es visu mūžu trenēju tos bērnus, bet man arī uz saviem baili skatīties. Diana jau liela, Diana ir pierasta lieta, bet pieņemsim, kad Kīrai trenējas, es nevaru uz to skatīties. Man baili uz to skatīties. Nu, un arī nav labi, kad vecāki sēž šeit, jo īpaši mazi bērni viņi slikta klausas, jo viņi visu laiku meklē vecāku, meklē atbalstu, ja vēl vajag kaut kādu palamāt viņu par kaut ko. Viņš uzreiz meklē vecāko atbalstu, kāpēc tu man kaut ko pretī runā. Tāpēc, nu, principā neviena treniņa, neviena sporta veida vecākiem nav labi būt klāt. Gribētos aizbraukt, protams, jo nekur citur nemācīt. Viegli tos bērns motivēt, nu, ka nav nekādas pirmās vietas? Mēs viņus nemotivējam. Mēs viņus nemotivējam, viņi paši sev motivē. Viņa bija klājumos uzstāties. Mēs uz klājumiem braucam, mēs taisam bērnu pasakas, jo tur pārsvarā ir cilvēki, nē, tur nav sportisti, tur cilvēki no malas un bērni. Viņam patika pasakas. Kad bērns dzīvo zirgos, un jā, vēl viņam ir iespēja kaut kur aizbraukt, tas ir ļoti forši. Andi, nu kāpēc kājas lien uz priekšu, ē? Davai kājas atpakaļ nekarājas uz pavadas. Līzā negāzies uz labo pusi. Paņem kreiso pavadu īsāk. Un iztaisnojies zodu augšā. Kā jūs īsti godāt vārds un uzvārds? Ellada Kazašvili. Izklausīties pēc kurzemnieces, ja? Jā, riktīgi. Tētis pa pusi gruzins. Bet Latvijā šeit no dzimšanas, ja? Nu, es piedzimu Rīgā, jā. Man tētis arī dzima Rīgā. A māte no Krievijas.
Kā jūs iepazināt to pasauli? Kad vēl aizgāju uz Ukrainu mācīties, tā es tur apbraukāju pa savienību. Tas bija interesanti ļoti. Tad braukāju te pa Eiropu. Viena strādāja Vācijā, strādāja Dānijā, strādāja Skotijā. Un es strādāju pie zirgiem. Es, principā, strādāju vienmēr viena jomā. Interesanti bija. Kaut kādas pārmaiņas, kaut kā interesantu. Bet sapratu, ka ārzemēs dzīvot negribu. Kas vispār ar to zirgaudzēšanu šobrīd Latvijā notiek? Nu, es tu pateikšu, ka viena ziņa tagad ļoti daudz privāti pērk zirgus. Tagad jābrauc, katra stūrīte ir zirdziņš. Ja tā paskaties, ja agrāk tik daudz nebija uz katru pagrieziena zirgi, ja tagad visur aplociņi. Bet pa lielam, tagad principa zirgkopība specialitāte ir bebrene, un cik es dzirdēju pārņēmusi arī smiltene, un tas arī viss. Tas ar to bebrene arī bija tā kā, es netaisies uz šeit neiet neko, tas bija uz dullo pilnīgi. Tā nevieta bebežas, kur es dzīvoju, saimnieks pārpirka cits. To tas visas telpas, ēkas, kur mēs bijām. Un iedeva man zelta pendeli. Brutāli. Man izmeta ārā no manas staļļa, ziemas vidu ar visiem maniem zirgiem. Toreiz man bija kaut kur ap 30 pāri zirgi, tai es saku viņus strauju pa kapeikam tirgot atdot labas rokas, lai kaut cik samazināt ganam pulku, man palika 23 zirgi, 3 grūsnas, pārējie jauni zirgi un tā, jāieme. Toreiz es biju savā ziņā izmisumā, tāpēc, ka man bija tāds moments, ka es domāju, ka notirgošu vispar visu. Braukšu prom uz Vāciju, tāpēc, ka Vācijā man patiesībā mums ar vīru darbu atrast, nu tas pāris stundu laika mēs varētu atrast jebkura stāle, tāpēc, ka to, ko mēs mākam, jebkura stāle ir vajadzīgs. Un tad ar viņam es jau pārvācos uz šeien, jo man ļoti labi sanāca toreiz pārdot zirgu savu sportu, ar kuru es startēju. Man zelta zirgs, viņš šobrīd Maskava Grand Prix lēc, tas ir 160 augstuši ķēršļus, vien pa vietam tāds ļoti labs zirgs. Jā, un pa to naudu man izdevas nopirkt māju šeit. Tas arī notika viss ļoti ātri, ļoti strauji. Aizgāju uz tehniku un pa treneri no sākuma. Un tas bija ļoti labs atbalsts, tāpēc, ka no sākuma bija grūti dzīvot, kamēr neiedzīvojas, nevienu nepazīsti, baribu jāvajag zirgiem kaut kur pirkt vēl kaut ko. A te tomēr ir alga stabila, vīrs arī nevarēja darbu šeit atrast. Tā mums bija tāda grūta, tāds bija grūts periods, ka viņš nevarēja darbu atrast. Pēc tam viņš aizgāja arī mācītas pa to kalēju un tā lēna gara kaut kā aizgāja. Līza, plecus atpakaļ, iesēdies ceglos, atbrīvoj, skaties uz augšu. Skaties uz augšu, roka brīva, pilnīgi brīva, tikai kāja. Nekas vēlreiz paņem ārā, jo pavadu īsāk. Bet tā... Tanī skolā interesi ir, ja bērniem? Ir, nāk, jā, tehnikumieši nāk. Bet negribas neko sliktu teikt pat tiem jauniešiem, bet parasti ir tā, ka septembrī atskrien gandrīz visi. Uz oktobri paliek labajā puse. Novembrī sākas staļļa darbi. Ja viens, divi paliek, tad ir ļoti labi. Tad, kad tu sadzīvo ar tiem pusaudžiem, jau zini visus viņas sāpīgas vietas. Un, principā, citi streiko, citi aiziet. Pēc tam staiga riņķi, tad lūdzas atpakaļ. Nu, es nevienu nedzenu prom. Mums nav pieņemts kašķi mūsu kolektīva. Tāpēc, ka tas ir uzreiz ar visiem izrunāts, jo kā jūs uzvedāties ārpus mana staļa, man neinteresē. Es neiešu ar jums cīnīties, bet mums stālis ir viena liela ģimene un viens otru atbalstā. Meitenes, mēs beidzam stresot. Labi. Tu noleci. Tūlīt es rindu sakartošu. Es ceru, ka Diana te neparlika neko. Nāk arī no sākuma ļoti daudz nāk tādu no citiem staļiem un sāk man stāstīt, ka zirgs ir tāds un zirgs ir šitāds. Es viņam cenšos ieskaidrot to, ka zirgs dara tikai to, ko tu viņam liec. Savādāk nav. Tu viņam liec stresot, viņš stresos. Tu viņam liec mest, viņš metis. Tu viņam liec neklausīties, viņš neklausīs. Un jā, meitenes no sākuma ļoti dusmojas par to, kad viņa tāda princese, viņa tur mājas leca mačos un viņai teica, cik viņa kolosāls jātnieks, te atnāca pie manis un es viņai saku, ka zirgs nav vainīgs, tu pati nemāki jāt. Un ir problēmas, jā, ļoti grūti to aptvert, vai ne, Līza? Jā, labi. Tas ir grūti. Jā, ar Līzu mums arī bija tādas problēmas, nebija šitādas, bet līdzīgas, bet pēc tam
Lize, iemācījies dzīvot, tad pieņemsim šitais kompleks, Lize ar Loremi, jā? Lizei bija grūti, Emis ir tāds šaujamais zirgs, kuru neviens nevarēja sadarboties. Viņi atrada viens otru, viņi elpo vienā ar otru, viņi sacensības iet, viņi mainījās abas divas, viena dēļ otras, un tas ir ļoti patikami skatīties, kā viens zirgs ar cilvēku, viens maina otru uz labo pusi. Viņi tiešām, un tagad tētis, viņi to zirdziņu nopirka, un viņa nu jau ir pārlaimīga, un viņai tas Emis. Un iet, un viss mums aiziet uz pārunas robežam, un principā tas viss notiek lēnam. Akurāti, kā man meitenes pašas saka, es viņam neesmu treneris. Gali kā īsti kā treneris, bet es viņam tā kā vecāka mamma, māsa, draugs. Viņi man iet pat ar tādiem noslēpumiem, ar kādiem viņi pie vecākiem neaizietu. Nu, ejiet uz šito rindu! Tikai lūdzu pilnīgi brīvo roku. Vār no rikšiem. Ej lūdzu pa vidu, labi? Vēlreiz! Nu, bet kā tad to subordināciju saglabāt? Nezinu. Nu, viņi visi zina, ka es par viņiem jebkuram rikli pārgrauzīšu. Nu, šo tad vajag parunāt, ka man cits saka, o, es nedarīšu, man nadziņi nolūzīs. Es saku, es tūlīt paņemšu un pati nošņikašu. Nu, un tā mums tā, nu tā, nu tā kaut kā arī aiziet. Kas tev bija? Nu, tā kā es paspēju. A tu neskaties uz manim, tu skaties uz priekšu. Skaties uz augšu. Skaties uz augšu. Vai šita pietiek viņai. Treniņu jābeidz uz laba nots. Jā, lai patika, nu, lai patikami būtu gan zirgam, gan jātniekam. Nu, bet kādreiz arī puņķi un asars beigās? Oi, jā, gadas. Beigas mēs vienmēr mēģinām uztaisīt tā, lai nebūtu ne puņķi, ne asaras. Bet pa vidu bieži vien ir, jā. Gadas, ka viss laukums bimba. Tā arī gadas, ka kaut kādu grūtāku vingrinājumu uzliec, tad viņi visi raud. Tas ir mūsu vecākais ponijs, talismans. Un tas ir mužīgais ponijs pie mums, jo viņš talismani netirgojas. Viņam jau 20 pāri gadi. Jā, tas mums... Kadreiz viņš mācīja cirka trikus, bet tagad viņš jau novecoja laikam slinkos. Nu, ka... Taļā, parādīsi. Atā, atā. Vairāk viņš netaisa tik skaisti kā agrāk. Agrāk viņš šitā celas. Bet tas ir mūsu talismans. Viņš mums skolotais visiem maziem bērniem pilnīgi. Viņš iemācīja jāt pilnīgi visus mazus bērnus. Un princis. Princis mums koņiku krustojums. Man šobrīd ir tāds uzrāviens. Man ļoti patīk taisīt egzotiku. Es viņu netaisu daudz, es viņu taisu padrusku, bet priekš tā es krustoju kaut kādas man ir dažas mammas koņikenes, ko es krustoju ar parastiem zirgiem vai ponijam. Un tā sanāk ļoti interesanti krustojumi. Pieņemsim šitais melnais princis. Tas ir koņika un poniju krustojums. Viņi diezgan ladzīgi pēc rakstura kā koņiki, bet viņi jau, drusku, ja mēs pastīsimies uz koņikiem, nobijas. Viņš jau drusku tāds formīgāk. Cik tev kopā ir to zirgu? Ap 70, cik nezinu. Es visu laiku jūku, tāpēc, ka kaut kas aiziet, kaut kas atnāk. Paskaties! Šitai ir eiforija. Te ir mamma koņiks, a tevs ir zirgs. Ne ponijas zirgs, pasties kāda princese. Šito es gaidu, kad izaugs. Šito es ļoti gribu. Šito es nevienam nedošu jāt. Šito es mans zirgs. Jā. Kosmiskais. Kosmiskais. Man viņš ļoti patika. Bet pasties, cik forši sanāk. Tu vari pateikt, ka tie koņiks iekšā? Nekādu. Tāpēc es saku, šitais ganampulks ir mans. Tā ir mana sirdslieta. Jā, mazais eņģelis. Zirdzinieki, nu, ar katru gadu vairāk un vairāk paliek. Laikam cilvēki skrien prom no ikdienas, no darba, no visa, jo ar zirgiem tu atpūties ar dveseli. Ne tikai fiziski varbūt tu nogursti, bet ar dveseli tu atpūties. Jo zirgi, viņam ir kaut kas iekšā, kas tev māka, kas, nu, kas var tevi atbrīvot. Nu, pieņemsim, un tā arī saka, ka zirgi ārste, jā. Es uz savas adas zinu, ka tā ir taisnība. Tāpēc, ka es atnācu pie zirgiem, es biju bērns, kas 5 gadus pārslimoja ar meningītu. Es biju ļoti, nu, ļoti fiziski neattīstīta, man bija viss smagi. Man grūti bija skraidīt, man skola pa fizkultūru vienmēr bija ļoti sliktas atzīmes.
Aizgāju pie zirgiem pēc vienas vasaras, es pārgāju pilnīgi uz četriniekiem. Uz stabilam četrinieku pēc 5 balu sistēmas. Man vairs nebija problēmas fiziski attīstīties. Un to izdarīja visi zirgi. Jā, zirgi, darbs, svaiga gaisa sports, tas viss kopā. Un, principā, zinātniski arī pierādīts, ka arī tie bērni, kas nodarbojas ar zirgiem, viņi arī mācas labāk skolā. Viņam arī domāšana labākā. Arī tie bērni, kas man ielien stāli, viņam nav laika telefonos sēdēt. Jā, viņi atrod kaut kādu mirkli, bet kopumā viņi pārsvara kaut ko darbojas. Jo šobrīd bērni sēž telefonos, viņi vairs nemāk sapņot. Viņi nemāk attīstīt smadzenes. Manai māk, tāpēc, ka viņam nav laika telefonos sēdēt. Viņi citreiz sazvanīt nevar, jo telefons sen izlādējas, viņi jau kaut kur viņu pazaudēja. Re, kur Kira brauc. Re, kur tētis, meita un tēta brālis. Re, kur galvenais vārones Kira, Izabelle. Nu, redz, viņa, kā hočet na talismana, viņa vienmēr grib ar talismanu. Nu, un kā jūs domājat, pasties, viņi visi, viņi viens otru mīl, viņi māk. Un tas nav uzspēlēts, tas ir tiešām viņi tādi ir. Es ar bērniem reiķinos, bet nu, ir arī ģimenes, kur vecāki vienmēr pirms kaut ko izdarīt, runā ar bērniem un kā tu doma un tā doma. Mani bērni zina, ja es izlēmu, tad es izlēmu. Nu, es viņus nolikšu fakta priekšā. Un tas ir viss. Un viņi ar to reiķinās. Viņi arī tādi paši auga. Un ko vīrs pa to saka? Vīrs? Mēdzēja vīram uzprasīt, ko viņš par to saka. Viņš nerunā. Viņš cenšas nerunāt. Mēs esam pilnīgi dažādi. Mums ir viens, kas ir mums kopīgs, mēs abi divi esam nenormāli spītīgi. Un katrs mēģina savu pastāvēt, bet kaut kā mēs iemācījāmies kompromisu iziet. Mēs jau kopu 13 gadus, ka viss okei. Okay. Jā, pie brūnā vieno. Visus kopā ar gļemniku, to zaļo, zilo. Visam jāiet. Nu, labi. Cerams, ka ies. Ka neizsitīs kortis mums. Neizsitīs. Roman, cik darbi ir jāmāk? Nezinu, laikam visi. Visi? Laikam ka visi. Nu, bet no kurienes tu to visu māki? Mācījos. Pats. Mācījos, skatījos, mācījos. Bērnībā pie tēta guļbūvēs sāku. Bebrenē. Izgāju kalēju kursus, tad braukāju pie Ivo Miķelsona, mācījos tālāk. Buksus mēs visi paši sacēlām. No vecā izārdījām un te sacēlām. Blīn! Tad aizrunājos. Kirčka, man skrūvīte, tu nemāk žaust? Kā saprast nu, uzmanīt to brīdi, kad tas bērns nu, neuzsēžas tam trenerim uz galvas? Es nezinu, man tādu nav. Ja redziet, kā man pašai seši bērni, personīgi. Trīs lieli puiši. Nu, es viņus nekad neaudzināju. Man vienmēr teica, kā tu tā dzīvo, tu nekad neaudzini savus puišus, viņi dar tev, ko grib, kas no viņiem izaugs. Tagad tie paši cilvēki pie manis neklāt. Kā tev tas izdevas? Tev tik ladzīgi puiši, tik sakarīgi. Mēs tāpat nevaram mainīt tos bērnus. Viņam vienkārši jāparada, kas ir slikts un kas ir labs. Un sīca tā jau. Nu jā, tā arī tīri. Krēpes izķemē, izķemē krēpes kira. Lēpes sīkam? Jā, lēpes. Iedod abiem ieķemi. Viņa esam nāca. Un seši bērni, tas bija tā kā, nu, ar katru rudenti jaunu putas strēbējumu vai kā? Nē, tas bija starp mačiem. Starp sacensībām. Kā visi smējas, starp sacensībām piedzemdu un lec tālāk. Tā jūs lecat joprojām? Ļoti minimāli, man vairs kaut kā neaizrauj. Darba daudz, laika nav, redz, lai ielekt. Tad to vajag darīt patstāvīgi. Mums arī grūti ir, ka mums ziemas perioda nav kur jātīpaši. Tāpēc, ka mums nav manežas liekta, tas ir tas, ko mēs tagad mēģinām kaut kāda veida atrast sponsorus, kaut kādus, nezinu, kā tas ir iespējams. Bet maneža mums ir nepieciešama, jo tiešām grūti, ka ziemā mums jāmeklē pamatu, jāmeklē laiku,
lai laika apsakļi ļautu mums jāt. Tas ir smagākais periods. Pārējais viss kaut kā. Arī bērniem stundas beidzas tikai ap 4, kamēr viņi paiet pārģērbies, viņi ap pus 5 šeit. A ziemas periode 4 jau ir tumšs. Tas ir grūtākais. Un tevi kā sauc? Tīla. Cik tev gadi, Kira? 4. 4? Es jau biju liela meitene. Kur tu biji? Tu nebiji te? Kur tu biji? Dāziņā! Mēs šobrīd gatavojamies mūsu tā kā sacensībām, Zirgu diena Bebrnē, 21. septembrī. Kas to gatavo? Lada? Principā mēs visi kopā. Lada tikai atbalsta. Gatavo meitenes. Jūs paši gatavojat? Principā jā. Praktiski visu dara audzekņi, jā. Jā. Visiem būs visādi arī pasākumi. Mūsu meitenes arī uzstāsies ar savu priekšnosumu. Tā kā tā. Es te jūtos mājās. Es te jūtos sava ģimene, sava vieta. Laikam es beidzot arī sapratu. Ziniet, kā laika, mums katram droši viena ir tāda doma, priekš kā mēs esam vajadzīgs. Nu, priekš kā mēs te atnācu. Bet tagad es sapratu, ka laikam tomēr vairākais mans ir uzdevums tieši taisīt no tiem bērniem cilvēkus. Lai viņi nebūtu tādi bezatbildīgi, kuri nevar tālāk dzīvot, jo es vairāk nekā pārliecināt. Pēc 4 gadu pie manis dzīves, tiem, kas 4 gadi mācas, viņi aiziet no manis prom, un viņi var strādāt jebkur un darīt jebko. Bet kopumā jāmāk dzīvot laimīgi. Jāņem kaut kādu baudu no tas dzīves. Mums nav tik daudz tas dzīves, jā. Un tāpēc jāmāk dzīvot laimīgi un jābauda. Es varu iet vakara, pieņemsim, nostrādāt līdz 11. Vakara eju ziemā augsti zvaigznes. Papriecēties par to, ka zvaigznītes spīd. Citreiz pat pa lietu papriecējos. Ko? Pat tad, kad viņš ir iebiks. Jāk šī jāmāk priecāties pa dzīvi, tad ir vieglāk. Nu, citi tur varbūt grib kaut kādus dārgumus, kaut kādus dārgakmeņus. Man viņus nevajag. Zeltu vēl kaut ko priekš kam. Nu, ko es ar viņu darīšu? Es viņu paēdīšu? Nē. Nu, vajag vienkārši tik daudz, lai mēs varētu normāli dzīvot. Lai man bērni neprasītu, mamma, ko mums šodien nest. Jo mēs gājam caur tādiem laikiem arī. Es negribu, to es negribu. Jo, kā jau sāk bagāt, es nesapratis nabagu. Tikai tas var saprast nabagu, kas pats ir bijis nabadzīgs. Kas jums var sniegt tādu prieku, laimes un gandarījumu sajūtu? Pārdot zirgs? Pārdot zirgs ir patikama lieta, jā. Zirgs papīra formāta man patika. Bet lielāku prieku man sagada piedzimis zirgs. Zin, cik tas ir forši pieņemt to skumeļu katru reizi jauna radibiņa? Man sagada laime, ka man bērni ir veseli. Man sagada laime, ka man zirgi ir veseli. Tas arī var būt utopiski, bet es uzskatu tā, ja katrs cilvēks pasaulē darītu to, ko viņš grib darīt, pasaulē būtu daudz gaišākā. Tiešām. Nebūtu skolotāji, kas ienīst bērnus, nebūtu ārsti, kas ienīst cilvēkus, nebūtu vetārsti, kas ienīst dzīvniekus. Nu, un tas ir bezgalīgi, piekrītat. Nebūtu ne kari, nekā nebūtu. Nebūtu pa ko karot. Vari pagriezt pa labi un iziet rindu mazo ar gariku. Yeah.